Šovakar raidījumā Jēkabpilī darbu sākusi jaunā atskruptuve. Sākusies sacensību mežāre sapļi jaunā sezona. Jēkabpilī 1. Aprīlī darbu sākusi jaunā atskruptuve, kas atrodas blakus Jēkabpils reģionālajai slimnīcai. Atskruptuves vajadzībām ir izremontētas telpas, kurās agrāk atradās neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta Jēkabpils brigāžu atbalsta centrs. Būvdarbus pēc pašvaldības pasūtījuma veica SIABK māja par vairāk nekā 160 tūkstošiem eiro. Jēkabpils novada pašvaldība noslēgusi deleģēšanas līgumu ar Jēkabpils reģionālo slimnīcu, kas nodrošina atskrubināšanas pakalpojumu. Atskrubtuves štatā šobrīd ir 4 darbinieki, kuri strādā maiņās. Viņu pienākums ir pieņemt klientus un viņus uzraudzīt. Savukārt, ja kādam klientam būs veselības problēmas, tad palīdzības sniegšanā iesaistīsies slimnīcas mediķi. Ārstniecības iestādes vadība skaidro, ka ir izstrādāta kārtība, kā jārīkojas, ja gadīsies šādas situācijas. Lai kontrolētu, kas notiek atskrubšanas telpās, tajās izvietotas video novērošanas kameras. Telpās vienlaicīgi varēs uzturēties līdz 10 ierēbušām personām, un plānots, ka uz atskrubtuvi tiks vērsti cilvēki no visa Jēkabpils novada. Līdz šim atskrubināšanas pakalpojumus sniedza pašvaldības policija, klientus ievietojot pagaidu aizturēšanas telpās. Policijā skaidro, ka arī turpmāk šīs telpas varēs izmantot, uz laiku līdz 4 stundām ievietojot tajās vieglāk ierēbušas personas. Tomēr stiprākā reibumā esošos gan pašvaldības policijas, gan valsts policijas darbinieki vedīs uz jauno atskrubtuvi. Par pavadīto laiku atskrubtuvē klientam tiks izrakstīts rēķins. Šis pakalpojums maksā 77,48 eiro. Jēkabpils novada pašvaldības policijas pieredze gan liecina, ka liela daļa šo klientu nemaksā un arī piedzīt samaksu neizdodas. Tādēļ jau šobrīd paredzams, ka atskrubtuvē radīs finansiālo slogu pašvaldībai. Par tiem klientiem, no kuriem neizdosies piedzīt samaksu, maksās vietvara. Prognozēts, ka šogad atskrubtuvē varētu tikt ievietotas aptuveni 350 līdz 400 personas, bet tad, ja šis skaits būs mazāks, slimnīca nevarēs sekt pakalpojuma pašizmaksu. Pirmajās 10 dienās, kopš atskrubtuve darbojas, tajā tikuši ievietoti 4 cilvēki. Mežāres stadionā sākusies jaunā sezona skriešanas un iešanas sacensībām Mežāres apļi. Dalībnieku uzdevums ir pusstundas laikā veikt pēc iespējas vairāk apļu, brīvi izvēloties, vai skriet, vai ātri soļot, drīkst arī nūjot. Noteikumi ir tādi paši kā tradicionālajiem pusstundas skrējienam, kāds jau ilgus gadus notiek Jēkabpilī. Nu jau vairākas sezonas šāds skrējiens tiek rīkots arī Mežārē. Skrējienus gan Jēkabpilī, gan Mežārē organizē Jēkabpils sporta centrs. Tika ieviests amats Krustpils vecā novada sporta organizators, kuram bija jāiekustina cilvēki. Un tad, protams, vajadzēja ieviest kādas aktivitātes, kas liktu cilvēkiem iziet ārā, pakustēties. Un tad radās arī ideja ieviest šādu šeit Mežārē. Šogad ir 3. Gadu. Pirmajā gadā mums bija tikai kā vienreizējais pasākums, un tad otrajā jau uztaisījām kārtās, un jā, jau 3. Šogad Mežāres apļi notiks 4 kārtās, un uzvarētāji tiks noteikti, ņemot vērā katra dalībnieka 3 labāko kārtu rezultātus. Skrējēji iedalīti 7 vecuma grupās, un apbalvoti tiks 1. Līdz 3. Vietu ieguvēji katrā grupā sieviešu un vīriešu konkurencē. Pirmajā kārtā piedalījās 30 cilvēki, un visplašāk pārstāvētā bija vecuma grupa, kurā ir 2011. Līdz 2014. Gadā dzimušie. Uz sacensībām bija ieradušies ne tikai vietējie, bet arī citu novadu iedzīvotāji. Ļoti patīk īstenībā. Tāds patīkams stadions, lai viņš ir maziņš, bet viņš ir patīkams, kājai patīkams. Nu, es esmu sportista amatiere, soļošanā parasti startēju un stadionus diezgan vērtēju. Un šis ir ļoti labs stadions. Nu, tas, ka baigi jāriņķo, jā, bet it kā baigi netraucē. Tāds man patīk, jā. Man patīk visu laiku skriet, jo es skolā ļoti daudz skrienu, uz krosiem braukāju. Viegli skriet 30 minūtes pēc kārtas? Nē. Es nodarbojos pat ar sportu un es esmu aktīva, tāpēc tā kā priekš manis vairāk patīk ļoti tādi pasākumi. Es katru dienu eju tāpat pastaigā, bet tagad ar nojām un kompānijā super, ļoti jauki.
Piedalīsieties arī nākamajos posmos? Protams, jā. Nākamā Mežāra sapļu kārta notiks 24. aprīlī, bet 3. un 4. kārta attiecīgi 8. un 22. maijā. Sākums būs pulksten 18.30, bet reģistrēšanās un numuru izņemšana notiks no pulksten 18. Katrā no kārtām visu dalībnieku vidū tiek veikta izloze, kurā daži skrējēji var saņemt Jēkabpils sporta centra sarūpētās balvas. Ritas tautasnamā iedzīvotājiem no Ritas, Elkšņu, Saukas, Viesītas pagastiem un Viesītas pilsētas bija iespēja tikties ar Jēkabpils novada pašvaldības vadību, speciālistiem un pagastu pārvaldes darbiniekiem. Sanāksmē iedzīvotāji tika iepazīstināti ar aktuālo informāciju par šā gada pašvaldības budžetu un tā izlietojumu dažādās nozarēs. Šogad paredzēta ūdensvada posma izbūve un 206 gaismakļu nomaiņa Viesītē, publiskas atpūtas vietas labiekārtošana pie Saukas ezera, kā arī vairāku ielas posmu pārbūve. Tāpat tika runāts par dažādām iedzīvotājiem aktuālām tēmām. 16. aprīlī Jēkabpilī viesunamā Zīles notiks biznesa fórums pieredze un atbalsts eksporta veicināšanai. Fóruma programma paredzēta, lai sniegtu informāciju un atbalstu uzņēmējiem, kas vēlas attīstīt savu biznesu un paplašināt savu klātbūtni eksporta tirgū. Pasākumā apspriedīs uzņēmējdarbības atbalsta pasākumus Zemgales reģionā un dažādu uzņēmēju pārstāvji dalīsies savā pieredzē. Sanākušajiem būs iespēja ne tikai iegūt jaunu informāciju, bet arī veidot kontaktus un sadarbību. Pasākums ir bez maksas, bet līdz 13. aprīlim dalībai jāreģistrējas. Sīkāka informācija pieejama portālā Jēkabpils laiks. Līvānu novada pašvaldība sākot no 11. aprīļa plāno noņemt masas ierobežojumu zīmes. Šie ierobežojumi uz Līvānu pagasta nozīmes ceļiem bija spēkā no šā gada 22. februāra. Zīmes slēdza kustību transportlīdzekļiem, kuru kopējā masa pārsniedza zīmē norādīto. Tagad, uzlabojoties meteoroloģiskajiem apstākļiem un ceļu stāvoklim, Jersikas, Rožupes, Rudzētu, Sutru un Turku pagastā autoceļus var izmantot arī smagāki spēkrati. Līvānu novada dome aicina, ja tiek manīts, ka kāds ceļa posms ir zaudējis nespēju, vēlams informēt nekustamo īpašumu un vidas pārvaldības nodaļas vadītāja vietnieku infrastruktūras jomā Andri Naidovski, zvanot uz tāruņa numuru 28025024. Tiešsaistes konkursā matemātiskais ķēriens 2. līdz 12. klašu skolēniem bija iespēja savstarpēji sacensties, pārbaudot savas zināšanas un prasmes matemātikā. No Jēkabpils pilsētas un novadu skolām konkursā piedalījās vairāk nekā 360 skolēni. 9. skola visā Latvijā ar vislielāko dalībnieku skaitu ir Jēkabpils 2. vidusskola. Konkursā startēja 257 jaunieši. Savukārt Jēkabpils 3. vidusskola šogad sagatavojusi 69 matemātiskos ķērājus. Tāpat savas zināšanas pārbaudīja jaunieši no Jēkabpils valsts ģimnāzijas, Krustpils pamatskolas, Viesītes vidusskolas, Aknīstes vidusskolas un citām skolām novadā. 6. Līvānu publiskajās telpās līdz 9. maijam iespējams aplūkot neparastu izstādi Viss par mums visiem pasaulē. Tajā 16. Jēkaba Graubiņa Līvānu mūzikas un mākslas skolas audzēkņi grafikās un gleznojumos atveidojuši savu izpratni, asociācijas un emocijas par apvienoto nāciju organizācijas ilgtspējīgas attīstības mērķiem. Katrs mērķis atsits kādu mūsu planētas cilvēku kopdzīves aspektu. Pie katra darba atrodams QR kods, kas dod iespēju uzzināt vairāk par konkrēto ilgtspējīgas attīstības mērķi. Izstādes apmeklētāji var piedalīties arī konkursā, ieskanējot QR kodu. Sīkāka informācija par izstādi un tās norises vietām ir pieejama portālā Jēkabpils laiks. Daugavpils Olimpiskajā centrā norisinājās Latvijas volejbola čempionāta finālsērijas pirmais mačs. Tajā spēkiem mērojās volejbola komanda Jēkabpils Lūši un volejbola komanda Ezerzeme Daugavpils Universitāte. 5 setu cīņā uzvaru izcīnīja Jēkabpils volejbolisti. Nākamā spēle, kur sacentīsies šīs pašas komandas, paredzēta 13. aprīlī 17.15. Jēkabpils sporta namā. 13. aprīlī 2012. Sēlpils tautasnamā būs klausāma Jēkabpils novada koru skate koncerts. Pasākumā piedalīsies visi novada kori.
13. aprīlī 2017. Biržu tautas namā būs skatāma Ābeļu tautas nama amatieru teātra cerība izrāde Kāzas. 13. aprīlī 2017.15. Jēkabpils sporta namā notiks Latvijas čempionāta pirmā fināla spēle starp volejbola komandu Jēkabpils Lūši un volejbola komandu Ezerzeme Daugavpils universitāte. 14. aprīlī 2014. Gārsenes tautas namā būs vērojama Leimaņu tautas nama amatieru teātra izrāde Krizdoļu vīns, kuras autore ir Ināra Šteinberga. 14. aprīlī 2014. Sēlpils tautas namā tiks rādīta Seces amatieru teātra dūdenīši izrāde ar spaini pa galvu. Izrādes režisore ir Astrīda Menzendorfa. 16. aprīlī 2013. Salas tautas namā notiks tikšanās ar fotogrāfi Gitu Losāni. Salas tautas namā jau no 12. aprīļa būs vērojami Jēkabpils novada putni Gitas Losānes foto mirkļos izstādē iepazīsti putnus. Gita Losāne jau vairākus gadus ir Latvijas ornitoloģijas biedrības biedre. 17. aprīlī 2017. Variešos koklēs varēs apgleznot tēkreklus. Līdzi jāņem kāds vecs tēkrekls, kurš ir pelnījis otro elpu. Par pārējo parūpēsies Jēkabpils jaunieši. 20. aprīlī 2014. Lonis tautas namā norisināsies bērnu vokālo ansambļu koncerts, lai balstiņa skan. Pieteikties dalībai var līdz 15. aprīlim zvanot uz tāruņa numuru 29 356 839, 29 356 839. Pata e-veikals. Koka materiāla iegādes nākamais līmenis. Tagad viss ir viena klikšķa attālumā. Visas specifikācijas, salīdzinājumi un aprēķini vienkopus. Pasūtījumi ātri un ērti. Vēl papildu priekšrocības. Protams, saņem ekskluzīvas atlaides un izcils piedāvājumus www.patatimber.lv. Tiec pie vajadzīgajiem koka materiāliem par īpašajām atlaidēm. Nekavējoties!